Rīt kārtējā Daugavpils domes sēdē notiks jautājuma izskatīšana par atalgojuma piešķiršanu visiem domes komiteju vadītājiem. Taču patiesībā runa iet tikai par diviem, tā kā citi no viņiem atalgojumu iegūt nevar sakarā ar pienākumu apvienošanu. Šie abi komiteju vadītāji ir politiskās partijas Saskaņa deputāti, kuri pārliecināti runā par to, ka ir opozicionāri, taču nekādās koalīcijās nepiedalās un nepiedalīsies. Pagājušajā nedēļā uzreiz divas pilsētas komitejas, saimniecības un mājokļa, nomainīja savus vadītājus. Šobrīd šos amatus ieņem deputāti Valērijs Kononovs un Mihails Lavrenovs no politiskās partijas Saskaņa. Taču atšķirībā no iepriekšējiem komiteju vadītājiem, jaunie komiteju vadītāji šo darbu uzņemties bez papildus samaksas nav gatavi. Šobrīd, ja rītdienas sēdē viss notiks pēc paredzētā plāna, jaunieceltajiem komiteju vadītājiem, Valērijam Kononovam un Mihailam Lavrenovam maksās ikmēneša algu, un tā nebūs maza. Pamatojoties uz 2010. Gada 11. Marta domes rīkojumu, darba alga komitejas vadītājiem par savu pienākumu pildīšanu ir ar koeficientu 1,3 no valsts vidējās darba algas. Pēc pēdējiem centrālās statistikas pārvaldes datiem vidējā darba alga Latvijā ir nedaudz augstāka par 1000 eiro. Pats interesantākais ir tas, ka jautājums par darba algu izmaksāšanu komiteju vadītājiem tiek pieņemts, to nemaz neiesniedzot izskatīšanai finanšu komitejā, kas jau uzreiz ir rupši pārkāp. Kā rezultātā sanāk, ka nevienu neinteresē jautājums par to, vai pilsētas budžetā vispār ir līdzekļi neparedzētiem papildus tēriņiem. Starp citu, pamatojoties uz pašvaldības likumiem, pilsētā būtu jābūt tikai trijām komitejām, kurām ir paredzēts izmaksāt darba algas. Un tās ir Finanšu, Sociālā un Izglītības komiteja. Visas pārējās komitejas tiek izveidotas tikai pēc pašvaldības nepieciešamības un uzskatiem. Agrāk tika veidotas jaunas komitejas, taču to vadītājiem netika maksātas darba algas. Šo komiteju vadītāji pilsētas un tās iedzīvotāju labā strādāja bez papildus samaksas. Taču šobrīd laiki ir mainījušies un komiteju skaits ir krietni pieaudzis. Un pat opozīcijas deputāti Valērijs Kononovs un Mihails Lavrenovs pretendē uz savas daļas iegūšanu no kopējās pilsētas budžeta siles. Daugavpils pilsētas vadību ar šādu opozīciju var tikai apsveikt. Turpretī to, ka šiem opozīcijas deputātiem tiks maksāts no nodokļu maksātāju kabatas, tikai apskaust. Nejauši prātā nāk stāsts par vēl vienu politiskās partijas Saskaņa deputātu Mariannu Ivanovu Evsejevu. Deputāte pastāvīgi dzīvojot Rīgā un neapmeklējot Daugavpils domes sēdes, saņēma kompensācijas par savu darbu. Piemēram, aprīlī Daugavpils iedzīvotāji deputātei izmaksāja 900 eiro algu par darbu, kuru viņa nav darījusi. Acīm redzot, Nilam Ušakovam bija taisnība, kad tika paziņots par to, ka politiskā partija Saskaņa atgriežas pie varas pilsētā.